nebija tā, ka kad iebēc teica, ok, Alis, es te backgroundā padarbošos un mums viss būs kārtībā. Ņemot vērā, ka mans aizkuņas dziedzers nefunkcionē un es nedarīju viņa vietā to darbu, kas man būtu bijis jādara, arī mana veselība ar laiku tikai un vien saruka. Godīgi sakot, savu bērnību pirms diabēta es atceros diezgan maz. Es atceros to brīdi, kad it kā viss mainījās. Man tika diagnosticēts pirmā tipa diabēts 8 gadu vecumā, un tolaik tas bija 2003. Gadā. Kā jau lielam vairumam cilvēku un bērnu bija tādas diezgan klasiskas pazīmes, es bērnībā daudz slimoju, taču pēdējā no slimošanas reizēm likās tāda ilgāka, un tam klāt nāca neremdējamas slāpes, celšanās pa nakti, lai iet uz toleti, strauši svara zudums. Un man likās, ka ejot varbūt pie speciālistiem kaut kur apkārt vīdēja, tā doma par diabētu, bet neviens to īsti tā skaļi neteica. Un tad kādā vakarā mamma teica, ka mums jāgatavojās braukt uz slimnīcu. Es daudz par to nedomāju. Es vienkārši negribēju atrasties slimnīcā, kā jau bērni. Un arī nonākot slimnīcā, kad man tika paziņots, ka man patiešām ir pirmā tipa diabēts, es nedomāju, ka tajā brīdī man no tā bija varbūt trauma. Es vienkārši gribēju būt mājās. Un tā apziņa par to, kas ir diabēts, tā nāca krietni vēlāk. Tikai ar laiku. Jau no bērnības atceros, ka mani glikozes līmeņi nebija tie perfektie, par kuriem iet ar paceltu galvu pie endokrinologa. Un rādīt savus sasniegumus. Tie vairāk bija tolaik varbūt dēvētie tādi sliktie cipari. Un arī tas ar laiku kaut kā deva man tādu varbūt negatīvu sasaisti ar šo slimību un ar to pašu glikozes mērīšanu. Ja jau tie rezultāti ir slikti pārsvarā, tad varbūt es varu izlaist šo posmu un glikozi nemērīt. Tādējādi atžgārnā veidā sev pasargāt no šī te skumjā momenta, kad es sastopos ar to nevēlamo skaitli. Jā, ir dažādas slimību grāmatas, kur viss kaut kas ir uzzīmēts, bet ne jau ar visiem tas notiek. Un gan jau, ka tie vecie slimo vairāk, un ja es esmu vēl bērns, tad noteikti viss ir ok, un man gribas uztraukties par bērnu lietām parastajām. Un tas uzdevums diabēta pacientam ir primāri noteikt, kāds tev dotajā brīdī ir glikozes līmenis, lai varētu zināt, kā rīkoties, tad attiecīgi, ja tā ir ēdiena reize, izrēķināt, cik daudz ugļhidrātu tiks uzņemts. Un šo ugļhidrātu daudzumu mēs kompensējam ar insulīna injekciju. Tur nāk klāt vēl dažādi faktori, kas ietekmē to, cik liela vai maza būs šī deva. Un tas principā, jā, ir jādara vairākas reizes dienā, kad cilvēks ēd,
citreiz arī atšķirīgos momentos, kad šis līmenis ir ārpus mērķa diapazona, ir slikti, ja viņš ir paaugstināts, un tikpat slikti, ja viņš ir pazemināts. Un ja glikozes līmenis ir pazemināts, tad cilvēkam atkal nav enerģijas, viņš jūtas apdulis un slābens. Ja tas netiek pietiekami ātri adresēts, tad cilvēkam var iestāties arī bezsamaņa. Un tad to savukārt mēs šādu situāciju kompensējam uzņemot papildus ugļhidrātus, lai atkal to glikozes līmeni padarītu par kaut kādu konkrētu skaitli. Un tad principā tas viss ir tāda balansēšana uz naža asmens starp to augsto un zemo, lai pēc iespējas noturētos pa vidu un lai organisms funkcionētu, lai tu justos labi, lai tev nebūtu tālākas komplikācijas. Un jā, un tas viss tā diezgan matemātiski, un turpat ir jāpielieto tādas tuvās nākotnes pareģa spējas. Ja dzīvē ar diabētu nenoliedzami šis emocionālais sloks nāk klāt komplektā, citreiz biezākā slānī, citreiz mazākā, bet tomēr vienmēr ir klātesošs, jo lai arī cik varbūt tu centies tā atsvešināt matemātiski pieietam visam, tas kaut kā īsti nesanāk, jo tas tomēr notiek ar tavu ķermeni. Un man ir tāda sajūta vismaz, ka kopš diagnozes atklāšanas es neesmu varējusi tā pilnībā atslābt, jo ir sajūta, ka vienmēr ir jāpatur viena auss un acis vaļā, un ir jāklausās sevi, ir jāmēģina uztvert, kādas šobrīd ir manas sajūtas, kur kas nav, lai varētu reaģēt. Tas ir tāds nepārtraukts, brīvprātīgais darbs. Un ne tikai pa dienu. Jā, brīvprātīgajā darbā noteikti var atprasīties arī uz brīvdienām vai kādām svētku dienām un bišķiņ arī pagulēt. Tad diabēts mēdz būt krietni nežēlīgāks. Un viņš ir tas, kurš tev nedod brīvdienas un svētku dienas un zvana pa nakti un tevi modina brīdī, kad tev ir, piemēram, nakts laikā pazemināts glikozes līmenis, tev ir jāceļās, jārīkojās, lai ar to tiktu galā, jāmēģina atkal iemikt, taču nepārāk dziļi, jo tev tomēr backgroundā ir jāsaglabā neliels tas asumiņš, lai, ja tev atkal notiek šī situācija, šī hipoglikēmija, lai tu esi gatavs to atpazīt, pamosties, piecelties un atkal sākt to visu no sākuma. Man laikam jāsaka, ka diezgan sāpīgi, jo es diabēts ir tāds liels kauliņš, un tad varbūt ir citi lieli kauliņi, mācības, karjera, intereses, draugi, un viņus kaut kā ik pa laikam dzīvē ir nācies tā pakārtot. Un man ir bijuši tādi brīži, kad lai es pilnvērtīgi varētu it kā pilnvērtīgi pievērsties tam, kas man tajā momentā ir svarīgs, tās bija mācības, kontaktu veidošana ar saviem vienaudžiem, mākslas pasaules iepazīšana. Tas bija tas brīdis, kad es diabētu paliku otrā plānā.
un tam arvien mazāk pievērs uzmanības. Un tajā laikā man arī ļoti svarīgi bija iederēties tajā sabiedrībā, kurā es biju. Un man, protams, bija vēlme neizcelties ar kaut ko, kas varētu neizrādīties nenormāls stilīgs. Tajā laikā ļoti nepalīdzēja tas, ka tas glikozes mērāmais aparāts bija absolūti nesimpātisks, vecmodīgs objekts, kuru izmantojot, man absolūti bija nule vēlmes pievērst citu uzmanību. Un tādējādi varbūt šīs te darbības es centos veikt kaut kur klusiņā, varbūt kādās labierīcībās, bet neteiksim, ka skolās un publiskajā telpā labierīcības nevienmēr ir tā patīkamākā un sterilākā vide, kur to arī gribētu veikt šādas manipulācijas, tāpēc vismaz man ar laiku sāka palikt tāda sajūta, ka nu, man šobrīd diabetam nav vietas. Sorry, tam ir mazliet jāpagaida, bet es gribu pamācīties, pabeigt skolu, izdarīt to un to, kas arī man izdevās. Protams, nebija tā, ka diabēts teica, ok, Alice, es te backgroundā padarbošos un mums viss būs kārtībā. Ņemot vērā, ka mans aizkuņas dziedzers nefunkcionē un es nedarīju viņa vietā to darbu, kas man būtu bijis jādara, arī mana veselība ar laiku tikai un vien saruka. Un no vienas puses varbūt skaisti. Cilvēki izrādās, ka cilvēks ir spējīgs pierast tiešām pie ļoti daudz kā, un arī es pieradu pie tā, ka bazāli es slikti jūtos, man ir augsts glikozes līmenis, bet to es pieņēmu kā normu, un es brīnos arī, kā mans ķermenis to tīri fizioloģiski izturēja, un tomēr mani balstīja un gāja man līdzi. Jā, man likās, ka tajā momentā svarīgāk ir studēt un priecāties un izbaudīt visu, ko studenta dzīve man piedāvāt, var piedāvāt un smēķēt. Tā kā, ja jums ir diabēts, lūdzu nesmēķējiet. Tas ir ārkārtīgi slikti. Pats diabēts jau ir ļoti liels spiediens uz asinsvadiem un smēķēšana to visu padara vēl daudz sliktāku. Tas arī ir kaut kas tāds, ko es ārkārtīgi nožēloju. Un šobrīd varu teikt, ka tā bija absolūti liela kļūda. Taču man trūka vai nu kaut kādu instrumentu, nezinu, varbūt tādas nežēlīgas motivācijas, kas palīdzētu mani novirzīt atpakaļ uz tā pareizā ceļa. Un visdrīzāk tāds kā pagrieziena punkts bija brīdī, kad es biju pieteikusies piedalīties kādā pētījumā un tā iekrita, ka šis pētījums konkrētais bija par cilvēkiem ar diabētu un viņu acu veselību. Es acu ārstu vai oftalmologu ārkārtīgi sen nebiju sastapusi. Un tajā reizē man bija izdevība pārbaudīt savus acis. Un cik labi, ka es aizgāju un saņēmos un to izdarīju. Jo turpat uz vietas klīnikā man tika diagnosticēta diabetiskā retinopātija. Tā ir viena no tādām galvenajām diabēta komplikācijām. Šajā gadījumā tā skar acu sīkos asinsvadus. Tie kļūst trausli un deformēti. Un ja nekas situācijā nemainās, tas pat tiešām var novest līdz dažādām redzes deformācijām, kā arī aklumu. Un
Jā, un tad, tad bija tāds posms, kad par laimi ārsti mani tā kā savāca pie sevis un sāka veikt dažādas procedūras, lai saglābtu to, ko es tajā brīdī tur biju ievārījusi. Un tad bija tāds posms, kad man varbūt tādā ātrā, īsā laikā redze patiešām redzami pasliktinājās. Un tas brīdis, kad mana redze sāka kļūt sliktāka, bija tas moments, kad es sāku redzēt to kopainu, lai arī cik atžgārni tas varētu likties. Un es sāku saprast par tiem plakātiem ārstu kabinetos un tiem rājieniem, ko endokrinologi mēdz skaldīt un teikt par diabētu un diabēta komplikācijām un to, cik ļoti liela nozīme ir tam pievērst uzmanību, lai saglabātu savu organismu, savus orgānus, veselīgu asinsriti. Jā, tas bija tāds bailīgs posms, jo kaut kas jauns un baiss pēkšņi nonāca manā klēpī. Protams, man naivi par to vispār neiedomājoties, jo man taču ir tikai mazliet pāri 20 kādas komplikācijas. Tas jau vairāk piestāv senioriem, bet izrādās nē. Un tā sākot lēnām aptvert šo te jauno diagnozi, šo te retinopātiju, paldies Dievam, es sāku saprast, ka ir laiks kaut ko mainīt. Un tā kā es nojautu, ka tie instrumenti, kas šobrīd man ir pieejami, tieši runājot par šo te briesmīgo, neparocīgo glikometru, es sapratu, ka es varētu censties atrast kaut ko jaunu, kas varētu man palīdzēt. Un tajā laikā arvien populārāki sāka kļūt īsajā nosaukumā glikozes sensori. Šādas te glikozes monitorēšanas ierīces, kuras tiek ievadītas rokā vai vēderā, un tā strādā nepārtraukti 10 līdz 14 dienas, un arī nepārtraukti tevi apgādā ar informāciju. Kāds tad ir tavs konkrētais glikozes līmenis tajā brīdī? Pirmkārt, tas izslēdz šī te glikometra nepieciešamību. Man vairs nav jāiet slēpties McDonald's tualetē vai kaut kur par plecu, vai jārā ir biezs sniegs un man liekas, ka kaut kas nav īsti kārtībā, lai man nav jāskrien kaut kur iekšā vai mājās. Man ir maza, pavisam diskrēta ierīcīta, kas uz manu vietālruni sūta reiz divās minūtēs informāciju. Un manuprāt, šis te sensors bija absolūtākais pagrieziens manās attiecībās ar diabētu un arī manā tālākā diabēta aprūpes vispār kursā. Tad varbūt tas, par ko es varētu sapņot, ir tāda veselības aprūpes sistēma, kas ir spējīga nodrošināt un kompensēt diabēta pacientiem visas nepieciešamās medicīnas ierīces, medikamentus, medicīniskās procedūras, šīs visas lietas, kuras ir tiešām ļoti, ļoti vajadzīgas un tās, diemžēl,
lielākoties ir ļoti dārgas un uzliek cilvēkiem vēl papildus tādu sedziņu ar slogu pāri visam pārējiem. It kā kaut kur tuvu un varbūt, ka tas varētu būt tik vienkārši, bet skatoties uz to, cik lēni tomēr mūsu valstī tās lietas kustās, tas šobrīd laikam vairāk ir kā tāds sapnis nekā realitāte.